Dienu pēc pārdzīvotās nelaimes 4 no 5 kokapstrādes grupas uzņēmumiem darbu turpina, pasūtījumi tiek pildīti, vīri krauj uzkrātos granulu maisus, taču jaunu granulu ražošana Bērzaunē vismaz uz laiku ir apstājusies. Situācija, protams, ir skumja, ir noticis ugunsgrēks un tā ir pietiekoši liela nelaime, bet tā ir tikai viena no kokapstrādes grupas nozerēm, granulu ražošana, kas ir cietusi. Uzņēmums turpina darboties, pārējās nozeres, kas ir brusu līmēšana, logu ražošana, granulu, brikešu ražošana, turpina darboties. Vēl aizvien kurinātavā kaltējas šļūtenes un uzņēmēja atzīst, ka laime nelaimē. Dzēšanas darbi veiksmīgi ritējuši tāpēc, ka nesen uzņēmumā rīkotas ugundzēsības apmācības un ierīkota efektīva ugundzēšanas sistēma. Uzstādīts jaudīgs ūdens sūknis, kas ļāvis dzēšanu veikt nepārtraukti. Pagājušo gadu mēs izveidojām dzēšanas sistēmu, kas ir hidranti, kas ir neatkarīgs no elektroenerģijas dīzeļa sūknis ar lielu darbaspēju un divas mākslīgās ūdens tvertnes, kas palīdzēja gan pašu glābējiem, gan arī ugunsdzēsējiem ugunsgrēku lokalizēt nepilnas stundas laikā. Un viennozīmīgi liels paldies Madonas ērgļu glābējiem, visiem darbiniekiem, kas piedalījās. Lai arī eksperti vēl pēta, kāds ir ugunsgrēka izcelšanās iemesls, uzņēmēji uzskata, ka liktenīgā dzirksts radusies ražošanas procesa gaitā. Tā varētu būt iekārta, ka tur varētu būt svešķermēni samur dzirnavās, kas uzsita dzirksteli un granulu ražošana ir tādā ziņā, uguns bīstama, ka tās ir sausas skaidrs, tas ir kurināmais, kas vislabprātāk deg. Kokapstrādes grupa ir lielākais darba devējs Madonas novadā, nodarbinot ap 200 strādājošo. Granulu cehā strādājuši 10 darbinieki. Viņiem turpmāk būs darbs citās ražotnēs. Visiem ir atrasts darbs un pēc ugunsgrēka cilvēki ir paņēmuši brīvu un nenāk varbūt darbā, bet tikko būs viss jāvāc nost, viņi būs darbā un tiks nodarbināti. Nekas tādā ziņā nemainīsies. Šobrīd uzņēmējiem lielākās cerības saistās ar apdrošinātājiem. Jo ātrāk tiks sakārtotas formalitātes par kompensācijas saņemšanu, jo ātrāk uzņēmums varēs ieguldīt atjaunošanā. Jaunas ražotnes celtniecībā vajadzīgi lieli finanšu līdzekļi. Diemžēl kokapstrādes grupā izveidojusies negatīva pieredze ar iepriekšējo apdrošinātāju, kur jau 9 mēnešus ir norit tiesvedība. Tāpēc šobrīd uzņēmēji ir nobažījusies, kā veiksies sadarbība ar esošo apdrošināšanas uzņēmumu. Pašlaik notiek sarunas ar apdrošinātājiem, apdrošināšanas sabiedrība Baltas, kuras palīdzību mēs ārkārtīgi ceram. Eksperti veic savu darbu, notiek izmeklēšana un tad, kad būs dot atļauju, tiks viss novākts, notīrīts un visdrīzāk arī atjaunots. Pašvaldība atzīst, ka kokapstrādes grupa ir viens no novada ekonomiski svarīgākajiem uzņēmumiem, taču vienlaikus nākas atzīt, ka vienīgais veids, kā pašvaldība pašlaik var palīdzēt, ir sniegt sociālo atbalstu strādājošajiem, kas pagaidām gan nav nepieciešams. Pašvaldība īsti nav tāda ļoti liela instrumentu, kādā veidā palīdzēt šādu veidu nelaimu gadījumus. Protams, ja tā būtu lielāka nelaime un vairāk cilvēku palikt bez darba, tad būtu sociālajiem dienestam jāiesaistās tas, kas varbūt ir viena no pašvaldības funkcijām, bet dotajā brīdī tas, kā iespējams pašvaldība var palīdzēt kaut kādām birokrātiskām lietām, tas ir ļoti, ļoti nelielā mērā. Kad granulu ražošana Bērzaunē varētu atsākties, uzņēmēji neprognozē. Taču ir skaidrs, ka darba ritms un iesāktie projekti, kā piemēram jaunās koģenerācijas stacijas būvniecība, ugunsnelaimes dēļ neapstāsies.